Trasē Ančupānu kartodromā blakus Rēzeknes pilsētai notiek drošas braukšanas apmācības. Šoferu pieredze ir dažāda. Sākot ar tikko iegūtu autovadītāju apliecību līdz pat vairāk nekā 20 gadiem pie stūres. Neskatoties uz to, kļūdas gan bremzēšanā, gan slalomā, ko pēc tam kopā ar instruktoriem analizēt gadās teju katram. Ir jātrenējās. Tāds sajiet, ka visu māki, visu saproti, ja stāžs ir liels un cipars arī ir liels, tas nenozīmē, ka visu māki. Ir jātrenējās. Cik liels ir stāžs? 12 gadi. Kauns, ka nesanāk, bet ir forši. Es divus gadus atpakaļ nokārtoju, un es kārtoju vēl pavasaru, un tāpēc pa ziemu nebija tik liels pieredzes. Un tāpēc, jā, šī ir iespēja tiešām iemācīties. Lai arī kopumā jau šeit piedalās tie autovadītāji, kuriem jau ir autovadītāja tiesības iegūtas, ja? Bet parādās tomēr tas, ka ne viss varbūt gan apmācības procesa autoskola ir apgūts, ja? Kā arī dzīvē varbūt tas nav izprasts un netiek pieļautas. Ļoti bieži pat elementārā lieta ekstremālā bremzēšana. Nodarbību laikā šoferi gūst izpratni par bremzēšanas ceļa garumu, šķēršļu apbraukšanu, reakciju un rīcību, lai izvairītos no sadursmes. Šajā reizē ceļu satiksmes drošības direkcijas organizētās drošas braukšanas konsultācijas apguva 72 rēzeknieši, bet vidēji gadu kopumā visā valstī tie ir aptuveni 1000 autovadītāji. Šajās trijās sesijās dienā visi gribētāji nav varējuši tikt, ja? Tas nozīmē, ka vajadzētu vēl un vēl un vēl šīs nodarbības, it īpaši varbūt mūsu Latgales zonā lauku ceļi, kur šeit arī daudzi piedalās tieši no lauku vidēm tādi, kur tie autoceļi nav varbūt tādā izsakotā kvalitātē, pareizi sakot, viņi ir piebraukāti ar sniegu un ledus kartu. Viena nodarbība ilgst pusotru stundu. Konsultācijas šoferiem sniedz arī par automašīnu riepu stāvokli, pārbauda to protektoru dziļumu. Līdz šim secināts, ka akcijas dalībnieki noteikumus ievēro, bet vairāk bažas rada izpratnes trūkums par drošības jostām. Jā, nospriedo, jo drošības josta strādā uz spiegiem. Ja viņiem būs brīvkustība, mēs arī pie asas bremzēšanas, mūsu ķermenītes var dabūt traumas. Jā, tad nekādā gadījumā nedrīkst būt brīvkustībai. Jo tuvāk ķermenim, jo labāk. Stāžs man nav mazs, bet gribas vēl labāk braukt, tieksim, drošāk justies ziemā. Pats pirmais es uzskatu, tās ir labas riepas, ar ko ziemā braukt. Un tad jau, protams, tas viss ir no prakses, no pieredzes. Šo sezonu drošas braukšanas konsultācijas notiks 10 dažādās pilsētās visā Latvijā. Un jau šonedēļ tās plānots organizēt Siguldā un Liepājā. Pirmo reizi akcijas norises laikā arī Balvos un Talsos. Ausma Sprukta-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.